Atgriezies. Šodien esam atbraukuši uz Ventspilu, ja? Un šodien apskatīsim Ascenso BOSS riepiņas. Un atkal es saku riepiņas, es gan apsolījos vairāk tā neteikt. Arī es ceru šodien būs mazāk E, man visur, ja? Bet nu tad par riepām, par nobiednām riepām. Riepām. Tātad Ascenso, šīs konkrēti ir 16,9 uz 28 diagonālās riepas. Ascenso BOSS. Jā, kas ir skatījušies no pirmo video, tur es jums rādīju noliktavā BOSSu, ka es ar viņu ļoti lepojos un paredzu viņa ļoti spožu nākotni. Dēļ kā? Tātad, tie, kas zin, diagonālās riepas ir cietāks, tātad ļoti pateicīgas pret kaut kādām cārdošanām, pret kaut ko tādu, un kā šis reiz arī ir komunālais traktors, kas strādo dažādas darbas. Gan tīrs sniegu, palīdz grānti iekraut automašīnās, tāpat tās ekskavātors, kas var izrakt bedri, kur vajag. Un šis būs pateicīgs par caurdošanu. Un kas ir svarīgi, kādēļ es tieši gribēju izcelt šo riepu, dēļ protektora. Protektors attiecīgi pārsvarā šādām riepām ir kļuškveidīgas, tādas tā kā skujveidīgas, bet mīnus tām ir, protams, caurgājumības ziņā viņas būtu noderīgi labākas, bet tā kā šis traktors vairāk braukā pa pilsētu, dilšana. Dilšana ir ļoti svarīga lieta. Šīm riepām tātad jau ir izveidoti tādi, teiksim, tā pakārtas bloki, kas palīdz šai riepai ilgāk kalpot. Tātad jo ļoti svarīgi, kad uz plakni, ja mēs skatāmies, cik tad ir tā gumijas gaļas, vai kā mēs gribētu nosaukt un savādāk tur, cik ir saskars laukums, tad šīm noteikti būs lielāks nekā skujas protektoram. Protams, ir jāatcerās tas, ka radiālās riepas būs ilgmužīgākas, jo radiālajām riepām koncepcija dod to, ka viņas ir platākas, tāpat kā automašīnām riepām. Atceramies mūsu vecētiņas, kas brauc ar vecajām Volgām, kam bija tādas pusapaļas riepas, tā kā velosipēdiem vēl šobaldien ir, ja? Nu, attiecīgi dilst ātrāk viņas, jo arī šeit mēs arī varam redzēt, tomēr šīs riepas nedaudz pusapaļas, kas dod to, ka lielākais centrs būs uz augsni vai uz asfaltu, kas nu, viņa ātrāk nodils attiecīgi. Tātad jā, diagonālā riepa ir pusapaļa, tātad tas atkal var pastiprināt to šo riepu dilšanu, bet tad, ja ir izteikti vairāk, teiksim tā, braucieni pa asfaltu segu, un, protams, mūsu rekomendācija izmantot radiālās riepas, kuras jau, tā kā viegla automašīna riepas, ir ar vienmērīgāku saskars laukumu, un viņas attiecīgi lēnās dīles, protams. Arī radiālās riepas būs arī pēc uzbūtas platākas, kas jums dos vēl vairāk attiecīgi to gumiju, un tātad lēnāk dīlšana attiecīgi, jā. Bet noteikti daudziem klientiem svarīga cena, pareizi. Diagonālās riepas konstrukcijā ir uzražot daudz lētāk nekā radiālās riepas, tātad šīs riepas noteikti izvēlēsies tie klienti, arī kuriem ir svarīgi, svarīga cena, ja? Un konkrēti tieši šīs izvēlēsies tam, kuram svarīgi ne tikai cena, bet arī, nu, lai tās riepas ilgāk arī kalpo, ja? Mēs tāpatās arī gribējām vēl pieskarties spiedienu jautājumam, kurām mēs pieskārāmies arī pie lauksainiecības riepām, un šeit arī vēlos parādīt, tātad šīm riepām ir arī indikators, ka viņam montāža spiediens ir 2,5 bāri, bet attiecīgi ražotājs tā kā norāda savā mājaslapā, norāda, ka šīm riepām darba spiediens ir 3,2 bāri, tā kā vairāk. Atceramies, šis spiediens ir, lai riepa uzsēstos pareizi uz diska, lai nebūtu kaut kādas problēmas ar disbalansiem, bet iepumpējot
3,2 bārs, tas jau būs pareizais spiediens, lai noturētu gan traktora svaru, gan arī darbus, ko viņš arī attiecīgi veiks. Konkrētās riepas nāk no Indijas, un konkrētām riepām ir 5 gadu garantija. Tad ir informācija arī no traktoris, tā kā šīs riepas, es tenku kļūdīties, tas bija, kad viņas tika uzmontētas decembrī vai janvārī, un tad pārbraucieni salīdzinājumā pret tās, kas bija iepriekš traktoristam bija radiālās riepas, ko viņš arī teica, jā, viņas bija platākas, protams, bet pārbraucienos, braucot no viena pilsētas galva uz otra, to vispār nejūt, kaut gan šīs ir diagonālās, šīs ir cietāks, tā kā es stāstīju, ja? Tad nu, pietiekam komfortabls riepas. Viens braucot kaut kur, vienīgais ir braucot kaut kādā karjerā, kur ir smiltis, protams, viņš vairāk izjūt, ka riepas iegrīdz. Tas ir to, ko es stāstīju par radiālajām, diagonālajām riepām. Tad, protams, ja mums ir mīksts segums, izvēlamies radiālās riepas, ne diagonālās. Bet pirmās atsauks uz labas, esam paņēmuši motorstūnas arī, tā kā, nu, skatīsimies, tātad, nu, industriālās riesparas strādā kaut 2, 3, 5 gadus, skatīsimies, cik šīs riepiņas ilgi nostrādā. Akal riepiņas, man reiks teica, sapsolies, ka riepiņas nebūs riepas!